Re, viss ēters ir te! Bet reaģējot uz Krievijas īstenoto karu Ukrainā, pēdējās dienās pārtraukta virkne Krievijas TV kanāla pārraidīšana Latvijā. Šorīt esam sazinājušies ar Nacionālās elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētāju Ivaru Āboliņu. Labrīt! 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 Ja pēdējās dienās tiešām slēgti daudzi Krievijas propagandas kanāli, cik kopskaitā to šobrīd ir un vai NPLP izskata kādu vēl kanālu slēgšanu? Jā, tad pēdējās 5 dienās ir slēgti 9 ar Krieviju vai Baltkrieviju saistītas programmas. Pēdējo 2 gadu laikā mēs esam slēgoši 49 ar Krieviju saistītas programmas. Un šorīt NPLP ārkārtas sēdē ir pieņēmis lēmumu bloķēt Krievijas portālu Odnoklassniki.ru live sadaļa, tāda tiešraižu sadaļa. Mēs redzējām, ka pēc mūsu lēmumiem bloķēt šos te kanālus Latvijas teritorijā šajā te live sadaļā sāka parādīties visu šo Krievijas kanālu. Visu nē, bet lielākās daļas šo Krievijas kanālu tiešraides. Tātad šobrīd mēs pirms 5 minūtēm pieņemam lēmumu bloķēt šo sadaļu. Šis te lēmums tiks izsūtīts visiem operatoriem un es tiešām lūdzu šajā gadījumā visus Latvijas operatorus nesabotēt šo NPLP lēmumu un īstenot. NPLP arī ļoti rūpīgi sekos tam, lai šis lēmums tiktu pildīts. Ja Odnoklassniki mēģinās apiet šo mūsu lēmumu, nākamais solis varētu būt visa portāla bloķēšana Latvijas teritorijā, bet šobrīd redzot, ka šo portālu lieto liels skaits Latvijas mazākuma tautību iedzīvotāju, mēs redzam, ka šis te pirmais solis tātad ir šīs te tiešraižu sadaļas bloķēšana. Tāpat šonakt YouTube pēc sarunām ar mums ir bloķējis Latvijas teritorijā pieeju arī Rasija RTR, jeb Rasija 1 un TV centra kanāliem. Tas seko arī Rasija 24 bloķēšanai YouTube kanālā Latvijas teritorijā. Un ņemot vērā, ka nu jau ir 3 programmas mūsu bloķētās izņemtas no YouTube, ir pamats uzskatīt, ka tuvākajā laikā YouTube izņems arī pārējās Latvijā aizliegtās programmas. Jūs teicāt, Odnoklassniki lieto ievērojams skaits Latvijā dzīvojošo mazākuma tautību cilvēku. Vai jums ir aptuveni nojausma par to, cik liels ir šis lietotāju skaits? Manā rīcībā nav precīzu datu, bet tas ir tas, ko mēs redzam, skatoties šo portālu un analizējot situāciju. Taču es vēlreiz uzsveru, ja šī te nelegālā retranslācija šajā te programmā, šajā te sociālajā tīklā turpināsies piekļuve, tām tiks bloķēta visā Latvijas teritorijā. Nu ko, un šis, protams, ir arī informācijas karš. Vakar saņēmām ziņas par to, ka Krievija liedz raidīt kanālam Dožģ un arī Eha Maskvi, tādām alternatīvām, salīdzinoši neatkarīgajām alternatīvām ar citu viedokli un skatījumu uz notikumiem Ukrainā nekā propagandas medijiem. Bet jautājums ir, protams, par to, vai un kādi citi alternatīvi mediju kanāli Latvijā varētu tikt arī ieviesti? Jā, tātad vakara pusnaktī tika panākta gala vienošanās tātad starp mums, NPLP, TET, Almīdija, Latvija un Latvijas rādio un televīzijas centru. Man tiešām ir milzīgs paldies visiem kolēģiem no TET, Almīdija un LVRTC, ka TET šodien, šīs dienas laikā atbloķēs pieeju kanālam Ukraina 24 visā Latvijas teritorijā. Tātad šī te programma šobrīd būs pieejama ar ukraiņu, krievu un angļu valodās visiem Latvijas iedzīvotājiem. Diemžēl jāsaka, ņemot vērā, ka šis ir tāds ārkārtas krīzes hibrīd risinājums sākotnēji bezmaksas zemes apraidē. Šī programma būs uz 35. programmas. Nu, viņi nebūs iespējams uzstēlēt, teiksim, uz 5. pogu. Viņi būs jāpameklē tālāk, bet tuvāko 2 nedēļu laikā mēs šobrīd ar LVRTC un Latvijas valdību un kultūras ministriju kopā ļoti aktīvi strādājam pie tā, lai uz gadu dotu NPLP tiesības iekļaut šo programmu arī bezmaksas zemes apraidē, un es domāju, ka tas ir 2 nedēļu jautājums, kad viņi kļūst par pilntiesīgu bezmaksas zemes apraides kanālu, un Latvijas iedzīvotāji spēs saņemt objektīvu informāciju no Ukrainas, gan ukraiņu, gan krievu, gan angļu valodās, un tas, ko es gribu uzsvērt, kad īpaši svarīgi ir tas, ka tas ir Ukrainas kanāls.
Un šī informācija no Ukrainas arī līdz Latvijas mazākumtautību iedzīvotājiem tiks novadīta maksimāli precīzi un korekti. Un tāds ir arī mūsu mērķis – izraut šos cilvēkus no Krievijas, no Vladimira Solovjova informatīvās telpas un ievest viņu Eiropas informatīvajā telpā. Un tādēļ mūsuprāt bija izšķiroši svarīgi uz Latviju šo bezmaksas zemes apraidi atvest tieši Ukrainas kanālu. Un tātad mēs vēl šodien to komunicēsim, bet šīs dienas laikā tātad šis kanāls parādīsies bezmaksas zemes apraidē un divnedēļu laikā viņš jau tur būs pavisam pilntiesīgi. Nu ko, paldies par šo aktuālo informāciju. Kā minējāt, tāda Klasņiki Ru live sadaļa rīkojums par tās bloķēšanu.